Šis ir pieci. Bet tagad par to, kas jau tūlīt būs mūsu dienas kārtībā ļoti aktuāls, rīt un parīt ir 8. un 9. maijs, laiks, kad pie uzvaras pieminekļi notiek svinības, bieži vien arī tās, varbūt to vidū, tās liek lietot alkoholu, pie pieminekļa pakājē parādās sarkanas neļķes un karogi dažādu valstu un dažādu arī pārvaldību formu karogi un līdzīgi, tagad arī drošības policija iespringst par to, kā rīkoties ar 8. un 9. maiju zinot to, kas notiek pašlaik Ukrainā un Krievijā. Mums pievienojas Latvijas kara muzeja vēsturnieks Valdis Kuzmins. Labdien! Tas jautājums droši vien ļoti vienkāršs, 8. 9. maijs, vai tu pats esi bijis klāt kādreiz redzējis, kas tur notiek, nu cik daudz tur ir cilvēku, vai tā ir bijis vairāk profesionāli interesi, vai tas vairāk bijis tāpēc, ka varbūt piekrīt kādam no tiem uzskatiem, kas tur tiek pausti? Tā ir bijis profesionāli interesi, esmu bijis abās dienās, un tā ir principāla atšķirība starp abām dienām. 8. maijs ir nacisma sagrāves diena un 2. pasaules kara upuru piemiņas diena. Un pie uzvaras pieminekļa parasti līdz šim nekādas lielas svinības nebija notikušas. Tāds svarīgākais notikums vienmēr pēdējos gados ir bijis brāļu kapos, kur arī šogad 11.00 valsts prezidents kopā ar veterānu organizāciju pārstāvjiem un ārvalstu militārajiem atašējiem un citiem vēstniekiem nolika ziedus, kas ir piemiņas pasākums bez skaļām runām, svinībām un salūtiem. Savukārt 9. maijs, tas jau tas, ko tradicionāli, nu, kas atcerās, kas varbūt tikai lasīs, kas skatījies filmās kopš padomju savienības laikiem, ir tā saucamā uzvaras diena, kas ir jau svētki. Reizēm viņas mēģina pasniegt kā piemiņas dienu, tomēr, kā mēs to ļoti bieži redzam, tas lielākoties ir plašā. Nu, varbūt ne ballīte, bet tie ir koncerti, salūti, svētki un tas atstāja principiāli atšķirīgu tādu priekšstatu no tā, kas parasti notiek 8. maijā. Kā tev šķiet, vai tās cilvēku apjoms, kas 9. maiju svin un tieši pie uzvaras pieminekļa ar katru gadu palielinās? Salīdzinoši ar to, kā tas bija 90. Gadu beigās un līdz 2005. Gadam, tas cilvēku skaits palielinās. Protams, tas ir atkarīgs no laika apstākļiem. Pagājušajā gadā bija diezgan pamatīgs lietus, cilvēku skaits bija stipri mazāks, ja tā ir darba diena, jo 9. maijs nav oficiāli brīvdiena Latvijā un nav arī oficiāli piemiņas diena Latvijā, tad šis cilvēku skaits samazinās. Bet, protams, tas cilvēku skaits ir ļoti liels, ja mēs salīdzinām ar citām, nu, tādām neoficiālām piemiņas dienām, kas notiek Latvijā. Bieži tiek runāts, ka šajos svētkos piedalās veterāni, tie, kas paši ir bijuši karā, iespējams karojuši tātad padomju pusē un līdz ar to bijuši klāti pie tā, kā tika sakaut Vācijas armija. Vai tavuprāt veterāni varētu būt tik lielā skaitā, kas tur piedalās, jo tur ir gan sievietes ar ordeņiem, gan vīrieši ar ordeņiem, kas tavuprāt ir šie cilvēki? Ir ļoti grūti to izšķirt. Skaidrs ir tas, ka, protams, 2. pasaules karš beidzās 45. Gadā un cilvēku skaits, kas piedalījušies kara darbībā, paliek arvien mazāk un mazāk. Diezgan daudz, nu, no abām pusēm ir. 8. maijā es redzēju, tās ir abu pušu veterānu biedrību. Šie cilvēki, protams, gados, bet daži no viņiem vēl ir pie apsveicamas veselības un gan paši ietu noliek ziedus, gan arī runā, gan arī piedalās. Ar 9. maiju pie šī te pieminekļa nedaudz sarežģītāk, jo kopš 1965. Gada, kad Padomu Savienībā sāka atzīmēt šos te svētkus, kad viņi sāka būvēt un veidot, varētu teikt, konstruēt ar tādu speciālu mērķi radīt šo te svētku sajūtu, neatņemam šo svētku sastāvdaļu bija veterānu tā kā pieminēšana, šo veterānu atzīšana, veterānu godināšana, un tas vienmēr bijis viņiem ļoti svarīgi, jo, kā to minē, jau 2005. Gadā bija ļoti plaši socioloģiskie pētījumi, Krievijā Levada centrs bija veicis vairākas aptaujas, kur bija šie jautājumi, kas ir svarīgi, kas ir tie svarīgākie svētku sastāvdaļas, kas ir svarīgākie elementi, un vienmēr šī veterānu godināšana bija svarīga, un kas izveidojās, bija viens no tādiem problēmām, ka šos veterāns pārējās dienas praktiski nepieminē, un šī bija tā viena diena, kad viņiem bija iespēja kļūt pieminētiem. Varbūt, tā ir, ka viņi to ir pelnījuši. Jā, viennozīmīgi to veterāni pelnījuši, bet kas parādās pēdējos gados, ir tā, ka veidojas šie te viltotie
kas vilto tie, kas ir nopirkuši ordeņus, viņi, protams, ir mazākumā, bet tas stipri samazina gan šo svētku Krievijā, sevišķi tā ir liela problēma Latvijā, protams. Autentiskumu svētku samazina. Ne autentiskumu, bet nu, rodās tāda sajūta, kuri tad ir tie karotāji un kuri tad ir tie, kas grib saņemt ziedus un apsveikumus, kuriem, es pieļauju viņiem tas ļoti svarīgi, jo viņi vien paši mājās sēž un neviens viņus nepiemīt. Minēja, ka ordeņi varētu nebūt īsti, kāpēc ir tādas bažas? Ordeņi, te ir varianti, nu, bijušie Vācijas bruņoto spēku ordeņi netiek lietot ne 8. Maijā, ne 16. Martā praktiski nekad. Cilvēkiem, kam viņi bija piešķirti, tiem viņiem varbūt ir, varbūt nav, bet, protams, šos ordeņus ir iespējams nopirkt, jo Vācijas bruņotojos spēkos ordeņiem nebija numuri. Katrs var izgatavot un piekadināt, ko viņš grib. Ar sarkanās armijas ordeņiem ir stipri savādāk. Katram ordenim medaļai bija savs numurs, un ja gadījumā viņi pazaudē, tad oficiāli viņi pat nevarēja atgūt atpakaļ. Līdz ar to var pārbaudīt, kurš ir numurs un kam tas īstenībā ir bijis. Un, protams, tā kā šie veterāni ir ļoti bieži nokarina ļoti daudz, jeb tie vanabī veterāni, nokarina ļoti daudz ko sev, tad to var ļoti pārbaudīt, kas tie ir pa apbalvojumiem. Ļoti reti, cik daudz divi palikuši, piemēram, ir trīskāršie padomju savienības varoņi vai četrkāršie, un daudz, diezgan bieži tas ir. Bet es nedomāju, ka tas būtu tāda izplatītākā problēma, pa ko mums vajadzētu pievērst uzmanību šajā drīzāk. Šajā gadījumā, un kas arī šogad ir tas, ka kādā veidā 9. Maijs un 2. Pasaules kara beigas tiek izmantot šīs dienas politisko mērķu sasniegšanai. Un kas 9. Maijs ir Krievijā šodien, kas tie ir par svētkiem Krievijā? Un tas domāju, daudz svarīgāk nekā varbūt pār. Un kas tie ir par svētkiem Krievijā pašlaik 9. Maijs? Ko paši Krievijā pētnieki raksta gan sociologi, gan arī vēsturnieki, ko viņi uzsver, tas, ka Krievijā kopš Vladimir Putina nākšanas pie varas ir bijušas vienmēr šī problēma. Kas ir šīs valsts nacionālā, teiksim, dibināšanas diena? Katrai valstī nepieciešams savu dibināšanas mīts. Mums savā ziņā ir paveicies, mums ir fotogrāfija, nacionālais teātris, 18. Novembris, neatkarības deklarācijas pieņemšanas diena. Tā ir mūsu neatkarības diena. Citām valstīm nav paveicies, un valsts ir gājušas dažādas ceļas, kā ar to risināt. Francijā tā saucamā Bastīlijas ieņemšanas diena, kurš atcerās, kurš ieņēma Bastīliju un kas par to bija. Īrijā tā ir svētā Patrika diena, kas tiek atzīmēta, starp citu arī Rīgā. Visi staigā zaļi, dzer Guinness, bet vai par to mums būtu jāapvainojas. Krievijai bija līdzīga problēma. Krievijai nav dibināšanas diena. Mūsdien Krievi izveidojās sabrūkot padomju savienībai, un šodien Krievijā neviens to īpaši negrib atzīmēt. Tā drīzāk viņiem ir bēdu diena, impērija ir sabrukusi. Tas pats ir arī socialistisko revolūciju un visādām nu, šīm te dienām. Līdz ar to ir nepieciešams visas tautas atzīti svētki. Un 9. Maijs atbilst visprecīzāk. Un arī 65. Gadā, kad sāka šo svētku atzīmēt vēl padomju savienībai, tas bija viens no šādiem tautas atzītu nacionālu, nu, savā ziņā tāda dibināšanas mīta svētku. Un tas īstenībā arī vienīgais, kas Krievijā ir. To mēs paši redzam arī ar Soči olimpiskajām spēlēm, kad Konstantīns Ērnsts bija plānojis lielajā Tēvijas karā kritušo piemiņu kā vienu no galvenajiem šo te atklāšanas ceremonijas momentiem. Tur bija paredzēt 20 tūkstoši kritušo vārdi, fotogrāfijas, klusuma minūte, bet starptautiskā olimpiskā komitē paziņoja, ka nē, mēs to nepieļaujam, tā būtu politiska akcija, kas nav pieņemama olimpiskajam garam, par ko Krievijā pēc tam bija cilvēki diezgan sašutuši, kā tad tā mēs piekāpāmies. Bet problēma viņam diezgan vienkārša, kas arī 2005. Gadā bija socioloģiskās aptaujās, ko Krievijā cilvēki atzīst par 20. Gadsimta svarīgāko notikumu, vispār, kas ir noticis. Un 80% atzina par uzvaras dienu. Nākamajā vietā bija Gagarina lidojums kosmosā ar procentiem 15 apmēram. Šodien šī te attieksme var vien vairāk ir palielinājusies, un Krievijā nav kas ko svin. Un līdz ar to 9. Maijs ir viņu kā nacionālās valstiskās identitātes diena, Georga Lentīte un vispārējais. Problēma, kāpēc tā ir atšķirība salīdzinoši ar svētā Patrika dienu, kad visi dzēra Guinness un zaļi, tas, ka svētā Patrika diena netiek izmantota šīs dienas ģeopolitisko uzstādījumu risināšanai, ko mēs redzam diemžēl Ukrainā, Krimā un visur, kur citur, kur Georga Lentīte, svētā Jura Lentīte, latviski būtu precīzāk teikt, kalpo par simbolu, Krievijas agresīvajai ārpolitikai pret savām kaimiņu valstīm, kas kalpo pat tādu kā pamatojumu, šis, nu, lai leģitimizētu šīs dienas nu, politisko darbību.
mēs atbrīvojām jūs no fašisma, mums ir morāls tiesības diktēt jums, kā jums būs jādzīvo šodien. Nu, tas tā vulgarizējot, kā tas varētu būt. Bet Latvijā, kas tad tas varētu būt 9. maijs, tad cilvēki, kas to svin, viņi svin godina veterānus vai viņi svin... Veterānu godināšana ir neatņemama šo svētku sastāvdaļa. Līdzīgi kā latviešiem Jāņos mēs pinām vainagus. Kāpēc mēs pinām vainagus? Mēs viņus vienkārši pinām, ir 120-200 gadi panākuši, mēs to darām. Tas ir tāds skarps salīdzinājums uzvars piemineklis 9. maijs un Jāņi. Šie notikumi, kas ir 9. maijā priekš... Cilvēkiem, kas grib identificēties ar Padomju Savienību, kas grib identificēties ar Krieviju, kas grib būt Krievi, runā krieviski un uzsver savu Krievu valodu, priekš viņiem ļoti daudziem tas ir viņu kā nacionālie svētki. Nacionālie svētki ar savām bērnības atmiņām, kā viņi bija gājuši kopā ar vectētiņu uzvaras gājienā, vicinot sarkanu karodziņu, sarkanās neļķes, šo veterānu godināšanu, paldies teikšanu, ziedu nolikšanu, tas ir izveidojies neatņemams svētku, tieši svētku sastāvdaļa, neatņemams rituāls šiem svētkiem, un tas reizē Krievijā, tas ir reizē kā jau kalpo kā šādi nacionālie svētki, un savukārt šeit Latvijā, līdzīgi kā cilvēkiem, kas tā ir pa zaļās drēbēs un dzer Guinness, un mēģina sev asociēt ar īriem, viņi sev asociē ar Krieviju, Krieviem, viņiem tas patīk, viņiem tas ir svarīgi. Cita problēma ir tā, ka diemžēl šī visa fona zūd, nu, otrais pasaules karš un tie miljoni cilvēki, kas gāja bojā šajā otrajā pasaules karā. Un tas ir tas, par ko mēs sākām šo runāt, ka zūd, ka nerodās šī sajūta, ka cilvēki godinātu otrajā pasaules karā kritušos, ka 9. maijs pārņem pieminēšanu pazūd šo te svētku tādā kā svētka eiforijā, šādu nacionālo svētka eiforijā. Vai tavuprāt tas, ka notiek tomēr katru gadu jautājums par to, cik lieliem vajadzētu būt drošības pasākumiem, ko vajadzētu ierobežot, ko nē, vai vispār atļaut kaut ko tur rīkot, vai tas tavuprāt palīdz publicitātei un tam, kas svētka plešas plašumā, un vai kā vispār to vērtēt labi, slikti, vai mēs nevaram likt tādas birkas? Nu, es negribētu likt birkas labi vai slikti, bet nu, man ir Es dzīvoju Latvijā, es sev uzskatu par Latvijas valsts pilsoni, mani nacionālie svētki ir 18. novembris. Tā ir diena, ko es atzīmēju šeit valstī, un es neuzskatu, ka tāda svinēšana 9. maijs, nu, es ikdienā strādāju ar otrā pasaules kara vēsturi, katru dienu nāk veterāni, cilvēki meklē savus kritušos tēvu, burtiski šodien, pazudis tēvs, vai mēs nevarētu viņus sameklēt. Un man tas nedaudz tā atgādina dzīves uz kauliem, šī te uzvaras uzsvēršana, kā mēs jūs visus uzvarējām, kāda mēs bijām, nu, kā visai pasaulē jābūt pateicīgai par to, ka mēs uzvarējām. Mēs varam salīdzināt ar to, kā šī diena 8. maijs tiek pieminēta visur citur pasaulē, kur tā ir tiešām piemiņas diena, kur tiek nolikt ziedi pie pieminekļiem, pieminēti bojā gājušie, piemēram 8. maijs un 9. maijs, un tomēr nu, Taisnības labi, jāsaka, man tāda, strādājot kara muzejā, mums saskarsmē ar karu, kas nav nekāds laimes stāsts ikdienā. Man jāatzīst, ka tas man nesagādā nekādu prieku lielu uzvaru svinēšanu vienalga saistībā ar jebkuru karu, kaut vēl Latvijas neatkarības karu. Kā mēs vinnējam Bermontiešu, tas tur tomēr ir iesaistīta cilvēku dzīvība, nāve, un tas nav nekas tas, par ko, manuprāt, vajadzētu priecāties. Karš beidzies, paldies Dievam, es ceru, ka viņš vairāk šeit vismaz nenotiks, es ceru, ka viņš beigsies Ukrainā un nenotiks nekur citur pasaulē, lai cik tāda utopiska cerība varētu būt, bet jebkurā gadījumā es neuzskatu, ka vajadzētu priecāties par jebkuras valsts uzvaru vai lieliem panākumiem, kāds nošāva 20-30, vai tas ir tas, par ko vajadzētu priecāties. Jā, paldies, tad aicināsim visus klausītājus 8. maijā nolikt ziedus, droši vien kapos, brāļu kapos, pieminēt kritušos. Tā varētu teikt. Jā, pieminēt kritušos un mūsu nacionālā neatkarības diena ir 18. novembris. Paldies, Lielis, pie mums bija Latvijas kara muzeja vēsturnieks Valdis Kuzmins. Paldies, kā atnāci. Viss, uzredzēšanos. Vislam. 5. Uzgriez un ir...